mana dvēsele, lai tas nav cietošais nebieskas manība, augurdošs laiks, mūžības rituļnes, un es lūdzu, mana dvēsele ir visā, visā, kur ietrīdzas ritmiskais skaistums. Svētku brīdis ir kā apstāšanās, kā atelpa pirms turpinājuma. Gaišums labu vēlotu un uzklausošu, protu spēku. Ir taču patīkams sagādāt patiesu prieku sev un tuvajiem cilvēkiem. Un ne jau vienmēr to izšķir dāsnes dāsnums, drīzāk jau viņas tāreiz vai pateikt sirsnīgs vārds. Vārds spēj līdz laikam apstāties un mirku padarīt neaizmirst. Dziesmas vārds spēj dvēseli aizsustināt. Izvaiksnē priekš tevis mācību. Spīd, dvēseles spīd, savas gaismas duļi priekšā. Nelai, ak, nelai, tu tums viekšā. Un koka galvenē arī ir mācība. Slējies, dvēsele, slējies. Slējies vienmēr lepa un cērā. Lūdzu, dievaužu, tik nebūs tev liekties. Un otrai ir trešā mācība. Dedzi, dvēsele, dedzi. Dedzi un paliec vienmēr vēlu. Lai skan koncertu dziesma dvēselē, lai dziesmā apstājas laiks un sirds iepūkstas straujā. Koncertu atklās jubilārs, Lietuvas pagastas sieviešu vokālais ansamblis Zīlumi. Ansamblu šodien 35. Pateica trešais dzimtene un radās tauta. Pateica tauta, dzimtene un tauta kļuva mūžīga. Thank you.
pilns tavas dēļ. To sacandus sarūtais iesaistoties projektā Dziesmu svētkus gaidu. Ansambļa meitenes jau iemēģina balsis vasaras svētkiem.
Lietuvas sieviešu vokālais ansamblis veidots 1981. Gadā. Toreizējais ciema padomas priekšsēdētājs Martijs Balonis bija īpaši labvēlīgs un atbalstu ziedot dzīvošās meitenes, kuru Lietuvas savas vadītājas Olgas Lūčas. Pavasaris. Pirmā kopā sanākšana un dziedāšanas mēģinājumi. Pirmā ansambļa vadītāja Alga Zagarovska un jau pēc pusgada jauniem kolektīviem notiek pirmais koncerts. Pirmās dalībnieces Alga Zagarovska, Iveta Dūmiņa, Ārija Liepiņa, Maija Baņukalna, Dance Baņukalna, Bronislava Bebere, Skodra Magoda, Rudīte Bukča un Zitra Bērziņa. Lietuvā pie Ausita Mozola tiek uzņemta filma ar Aidenu. Ansamblis ar savām dziesmām kuplina pasākumus savās mājās Lietuvā un nodzienas pusē. Valsts svētkos, dažādos pirmies pasākumos, dzejas dienās, atpūtas vakaros, ansambli pievienojas jaunas dalībnieces – Rudīte Agotina, Aina Kokina, Iveta Krīgala. Dažus gadus ansambli vadīja Elika Krēņķina, bet viņa devās bērniem kopšanas atvaļinājumā par vadītāju aicināja ģermnieku Marita Vaidotu. Vēlāk arī viņa augulēja mazlu un tad neilgu laiku ansamblī dziedāt mācīja Tatjana Ērkle. 2005. Gadā kolektīva vadītāja Marita Vaidotu stāsta, ka grūti saskaitīt, cik gadi jau mēros sešus Vietalu. Marita kopā ar ansambli pie 26 gadus. 1998. Gads skarta jaunielgadā. Ansambli dzieda Kristīne Ziganova, vadītāji Marita Vaivode, Iveta Dūmiņa, Elita Teimane, Rudīte Gukča, Skodra Magone, Maija Daksa, Edīte Leitkonte un Gulita Rūtiņa. 2000. Gada pilsētas svētki aizkraupā. Kolektīvā jaunas dalībnieces Līga Zdenovska, Iveta Upeniece un skolotāja Diša Reita. 2004. Gads viesošanās Kalstamā un ansambļa atvasara jubilēja. Bagātinoties dziesmu repertuāru, iegūtīja jauni dziesmu draugu, vīru ansambles Kalstam un kopīgi koncertu Stukmaņos, Vecbebros, Odzienā, Javiņās un Kalstamā. Kopā ar ansambli turpat visos pasākumos ir bijusi pilnvidējā kultūras vadītāja Lietuvā Zigrīda Pavloviča. Meitenes kopā dziedāja Jāņus pie Jāņiem Vietalus un Odzienas pagastos. Joprojām tad dalībnieces atcerās, cik tas bija emocionāli un jauni, ciemoties pie dažādiem cilvēkiem šajos latviešiem nozīmīgajos svētkos. Kolektīvā dziedā Sintija Lietuvniece, Laura, Agnese, Sintija Lietuvniece. 25 gadu jubilējā ar Vietalus pagastu padomus sarūpētajiem bērniem. Ansamblīdziet Montiskā parniece, Kristīne Ziljānova, Evita Maklinece, Edīte Doštere, Vija Ukermarka, Liene Zugula, Edīte Leitlante, Ģinete Pnēķi un Maira Pauluči. Ansamblis vienmēr ir atbalstījis Vietalus kapsvērkus un dziedājis ne tikai kapos, bet arī Dievinas brīdie pievienojāmas. Atvainojamies, ja kādu esam iemesuši nosaukt. Pēc fotografijām saskaitījām, ka kopā ansamblis zīles ir dziedājuši 38 dalībnieces. Pavasaris. Zīlīgas skaitas sekundes līdz ziemas cietošana nāvē. Mēs arī, jo kuram gan gribas bija ilgstoši saltumā stāvēt. Mēs gaidām, varbūt jau tur varēsim kļūt, kad sirds līdz galotnēm staros. Mežmalās uzsiet zilie un baltie bizguļi. Sarvasījušās bitītes.
No siltās saules staļiem vārdi saļuši dziedātāji vienā lielā pavasarīgā populijā. Come on.
Katru gadu tie ir valsts svēti pasākumi un kapu svēti. Kā tradīcija ir neliels koncerts pietalus visvētākās Marijas baznīcā Ziemassvētkos. Thank you.
Jānos garvēja dziedāšana nesenā, tomēr mēģināja arī kāds nerādus koncerts. Kad vēsela izdrušo fonds, kad domas vēlaši sūras, sēžos vējums spārni un aizdrūdoju pie jūras. Parausu pilnīgais austs, noglāstu akmens vajag. Klausos kā kliemežvārs, izdzied vakar krāsas, vārdus pārvēršo smaltās, dzintē lāsēs. Jūrai nepietrūks vērni, nepietrūks vārdu un dziesmu. Jūrai nepietrūks vārdu, kuri kā kliemežvārdu skanē dvēselēdī. Ūžām tēvēs, tušās atsaršanās, šai pasaulē dzīvot.
un sieviešu vokāliem ansambļiem dzīves. Ķerkņu novada vietās pagas, draugžojas ar ērķņu novada sausnēs pagas. Piedalās ērķinas kulpina ar savā dziesmā pasākums sausnēm. Tāpēc šodien pie mums ciemojas sieviešu vokālais ansambļus Pīlādzīnas, vadītāja Aina Rīna. Ar aplausiem sagaidām Pīlādzīnas no sausnēm.
kā saule stāv, jau neklimstīts krūtīs bunko, vai jau pavasārs. Mani smirta putras bļodā uz
ar dzintara medaļām lāsēm, bites skrējienā ašā, ar pērku mirdzu mācīs, lai izsmažo nats vijolītas. Var gadināt un grāties, pēc 35 nats 100, pie jūs pļavā rota stārki sarunāties, ar akmeni, kas sunās grims, ar straumi, kuras steidzas un bezgarībā rims. Tad pēc 500 būs skanīgais mūžs vēl nekvējums. Vēlam jums jaunas idejas, prāta uzbudinājumu, izpratnes triumfu, skata skaidrību, dzirdes asumu, tiekšanos pēc jaunām dziesmām, un lai visi mazie vēlnīgi, kas elvē dzirdi priecīgi, jums naktī pēdas putina, no mums jums mīļi sveicina. Mīļā zīles, tiešām priecīgi, vai uz jums skatīties, jums tik skaistas šodien esiet, tiešām priecīgi. Un prieks, ka jums atsakās, labs vadītājs, tiešām, mums ir skaista laba vadītāja, tā, ka mēs varam kooperēties. Un mēs jau esam bērni pret jums. Jums 35, bet mums tik nākoši gan 5 minūtes. Tā, ka mums gan daudz. Tāpēc mēs gribam jums pasniegt tādu skaistu dāvanu, jo Dievs mums deva, ka mūsu ansamblī, diemžēl šodien viņas nav, mūsu ansamblī dzied māksliniece pie viņa, tiešām viņa skaisti glezno daudzās izstādēs, ir uzstājusies. Un tā mēs nolēmām visu mūsu kolektīvs dāvāt viņu šo gleznu. Mēs jums novēlam saujiņu laimes, riekšaus attiecības, kulīti prieka, maisiņu naudas un vesumu veselības. Thank you.
Vienāls antietēli ir sataldzība kā sēdestēli. Sadarbība ir izveidojusies arī pakistu ansambļiem. Šodien savas dziesmas skaitinās secis sieviešu vokālais ansambļus Magnolija. Vadītāji Zaira Barola. Thank you.
ar vārdiem sēķiet un dziesmu uzziedēt jau. Daudz vien vēža būtura daudz, tāpēc koncertā jāizcināt regulāri, centrālā vokāli ansambļi. Uz sadziedāšanos pērķinās jāatbraukši kolektīvi no aizbraukas pārsta kultūras nama. Sieviešu vokālais ansambļi Spīdo un vīru vokālais ansambļi Pārītāja Jārīnē Solovrenko. Aizcināt! Ir vokālo ansambļi, pāra lasmaņa dziesma, ceriņa dziesma.